17. septembrī Daugavpilī apmeklēja labklājības ministrs Gatis Eglītis. Viņa vizītes mērķis bija iepazīties ar deinstitucionalizācijas projektu īstenošanu Daugavpilī, kā arī apspriest ar domas vadību dažādu investīciju un attīstības projektu īstenošanu reģionu labklājības kontekstā. Ministrs kopā ar pašvaldības vadību apmeklēja rekonstruēto ēku Daugavpils cietoksnī, kur DI projekta rezultātā tiks izveidots ģimeniskai vidē pietuvināts pakalpojums 20 bērniem. Ģimenes atbalsta centru Patversme un grupu dzīvokļus Šaurajā ielā 26, kur notiek ēkas rekonstrukcija un tiek paplašināts pakalpojumu klāsts, kā arī dienas centru personām ar garīga rakstura traucējumiem, kur labiekārtota teritorija un izveidotas specializētās darbnīcas. Ministrs atzinīgi novērtējis Daugavpilī paveikto un pauda atbalstu pašvaldības aktivitātēm sociālās jomas attīstībā. Paldies tiešām par šodienas vizīti, jā, ļoti labi redzēt arī šo jauno infrastruktūru, kas ir, mēs redzējām trijās jaunās vietās, kas arī tāds varētu teikt jauns līmenis. Es domāju, nu tām ģimnēm varbūt, nu, kurās ir vai bērni vai pieaugušie ar dažādiem nu, funkcionāliem, garīgi rakstot traucējumiem, ka viņiem tagad tomēr ir šīs vietas, kur viņi var varbūt, nu, varbūt atalpas brīdis, pilnveidot sevi, teiksim, jaunām prasmēm. Tā kā, nu, man prieks redzēt arī, protams, pašvaldības līdzfinansējums un arī, nu, turpmāk skaidrs, ka daudz kas no tā būs uz pašvaldības, teiksim, tā, nu, pleciem varbūt, ja, nu, teiksim, gan tie pakalpojumi, bet, nu, mēs arī no valsts puses skatīsimies noteikti, kur mēs varam palīdzēt gan ar pakalpojumu finansēšanu, gan arī skatīsimies, kur ar infrastruktūru jaunajā fondu periodā mums ir nauda, teiksim, arī, kur mēs varam šo sociālo funkciju pilnveidot. Lai gan vizītes galvenā tēma bija DI procesa īstenošana, tika plaši runāts arī par Latgales SES darbību, situāciju Latvijas dzelzceļā, ceļu infrastruktūras un dzīvojamā fonda atjaunošanu un daudzām citām jomām, kas skar sociālo situāciju un pilsētas iedzīvotāju labklājību. Tika apspriesti arī projekti, kuri īstenošana dotu stimulu pilsētas un tā mikrorajona attīstībai. Labklājība sākas ar jaunajām darbavietām no vienas puses, un labklājība sākas arī ar palīdzību tiem cilvēkiem, kuriem tā visvairāk ir nepieciešama. Mums ir vairāki virsmērķi, ko šodien mēs esam arī nodefinējuši, gan attiecībā uz jaunām darbavietām, gan arī attiecībā uz vairāku infrastruktūras objektu attīstību. Mēs sadarbosimies un strādāsim kopā mūsu skatījumā, lai pilsētas skatījumā stiprinātu mūsu pašvaldību, mūsu sniegto palīdzību iedzīvotājiem un reģionu kopumā, un ministrijas skatījumā stiprinātu valstī labklājību. Mums visi ir nākotnes attīstības vīzija un perspektīvas tur, kur mēs varam sadarboties. Un šodien mēs rādam, ka mēs varam un mēs to arī darīsim. Un īstenībā viens no tādiem, manuprāt, visinteresantākajiem projektiem Daugavpilī ir Meškiems un Meškiem sanatorija teritorija, kur mēs kopā ar ministru apmeklējām un visnotaļ pie nu, pozitīvas attieksmes, pie apusējas sadarbības šāda veida projektu nākotnē mēs varētu arī realizēt un atstāt arī to faktiski mūsu pilsētniekiem un arī mantniekiem nākotnē. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.